Pirmā nodaļa. Tom! Neviens neatsaucās. Tom! Neviens neatsaucās. Brīnums! Kur tas puika pagaisis? Au! Tom! Vecā lēdija parāba brilles zemāk uz degungalu un pāri tām nopētīja visapkārt istabu. Tad pabīdīja tās augstāk pāri degunam un raudzījās no brilļu apakšas. Viņa reti vai nekad neskatījās tieši caur brillēm, lai meklētu tik niecīgu objektu kā zēnu, jo šīs brilles bija viņas svētdienas glītums, viņas sirds lepnums, darinātas vairāk smalka izskata pēc, nevis valkāšanai. Tikpat labi viņa būtu varējusi skatīties caur diviem plīcriņķiem. Kādu brīdi viņa stāvēja samulsusi, tad noteica, ne jau dusmīgi, bet pietiekami skaļi, lai to sadzirdētu mēbeles. Labi, ja es šoreiz tevi nogrābšu, tad... Viņa nepabeidza teikumu, jo noliecās un sāk ar slotu bikstīt pagultē. Un pie katra grūdiena viņai bija dziļi jāievelk elpa. No pagultes viņa iztrieca tikai kaķi. Savu mūžu neesmu redzējusi tādu palaidņa puiku. Viņa piegāja pie atvērtajām durvīm, nostājās uz sliekšņa un pārlaida skatienu pāri tomātu stādiem un velnā bolājiem, kas auga viņas dārzā. Bet to tomat nebija. Tad ar paceltu balsi, lai to varētu tālu dzirdēt, krusmāte Pollija iesaucās. Au! Tom! Aiz viņas kaut kas nošvīkstēja. Viņa pagriezās īsti laikā, lai notvertu aiz svārku strēbeles mazu zēnu un neļautu tam aizbēgt. Te tu esi! Kā es neiedomājos par pieliekamo? Ko tu tur darīji? Neko, neko! Paskaties uz savām rokām un savu muti! Ar ko tu esi notriepies? Nezinu, krustmāte, bet es zinu, ar ievārījumu jāgan... 100 reiz esmu tev teikusi, ja tu vēl aiztiksi ievārījumu, noģērēšu te vādu, padot rīksti. Rīksti izslējās gaisā, briesmas bija neizbēgamas. Ai, paskaties atpakaļ, krustmāt! Vecā lēdija kā viesulis apsviedās un spēja parāvu uz augšu bruņčus, it kā tos sargādama, lai tai pašā mirklī zēns laidās mukt, pārāpās pār augsto dēļu sētu un pazudais tās. Kādu brīdi krusmāte Pollija stāvēja pārsteigta. Tad klusi iesmējās. Lai tas puika iet ratā, bet vai es tiešām nekad nekļūšu gudrāka? Vai viņš šādi nav diezgan mani muļķojis, lai es vismaz šoreiz būtu pratusi piesargāties? Bet veci nelgas ir vislielākie nelgas. Vecu suni neizdresēsi, kā mēs teikt. Ak, tu mīļā debes, viņš katru dienu izgudroja ko citu, un kā, lai es paredzu, kas būs nākamo reizi? Acīm redzot, viņš zina, cik ilgi var mani ķircināt, iekams man uznāk dusmas. Un viņš zina, ja spēja manas domas kaut mirkli atkal novirzīt vai mani iesmiedināt. Tad dusmas tūlīt pāriet, un es nespēju viņam pat vienreiz iesist. Es tiešām neizpildu savu pienākumu pret šo zēnu. Tas kungs to zina. Kas savu bērnu mīl, tas to pārmāca, tā rakstīt svētajos rakstos. Es zinu, ka krāju mums abiem tikai grēkus un ciešanas. Puikā iesēdies pats nelabais, bet ko lai dara? Viņš taču ir manas nabaga mirušās māsas dēls, un sirds neļauj viņu pērt. Katreiz, kad ļauju viņam iziet sveikā, mani moka sirdsapziņa. Un katreiz, kad viņam iesitu, mana vecā sirds gan drīz vai lūst. Šo pēcpusdienu viņš atkal slaistīsies un neies skolā, un es vienkārši būšu spiesta rīt viņam uzdot darbu, lai viņu sodītu. Bet man ir tik grūti likt viņam strādāt sestdienās, kad visi zēni ir brīvi, bet viņš par visu vairāk ienīst darbu, un man taču jāizpilda savus pienākumus pret viņu, citādi es šo bērnu pazudināšu. Toms tiešām noslaistījās un negāja uz skolu, bet pavadīja dienu visai tīkami. Viņš atnāca mājās, vēl tieši laikā, lai palīdzētu mazajam nēģerēnam Džimam pirms vakariņām sazāģēt malku nākamajai dienai un saplēst skalus iekuram. Vismaz viņš atnāca tieši laikā,
lai pastāstītu Džimam savus piedzīvojumus. Kamēr Džims veica 3/4 darba, Toma jaunākais brālis vai patiesībā pusbrālis Sits jau bija pabeidzis savu daļu darbu. Salasījis skaidrs, jo viņš bija kluszēns, un viņa raksturam nepiemita nekas dēkains un nemierīgs. Kamēr Toms ēda vakariņas un katrā izdevīgā brīdī čiepa cukurgraudiņus, krusmāte Polija uzdeva viņam ļoti dziļus un viltīgus jautājumus, lai viņu pavedinātu uz izpļāpāšanos, kas atklātu viņa pārkāpumus. Kā daudzas vientiesīgas dvēseles, viņa iedomājās, ka viņai piemīt sarežģītas un noslēpumainas diplomātijas talants, un viņai patika savas viegli saredzamās viltībiņas iztēloties kā negantākās viltības brīnumus. Tom, vai skolā bija diezgan silti? Viņa jautāja. Jā, mēm. Varens silti, vai ne? Jā, mēm. Vai tev negribējās nopeldēties, Tom? Toms viegli izbijās. Viņa pamodās netīkamas aizdomas. Viņš vērīgi paskatījās krusmātes Polijas sejā, bet tā neko neizpauda. Nē, mēm, nevisai, viņš sacīja. Vecā lēdija pastiepa roku un aptaustīja Toma kreklu. Pēc tam piebilda. Bet tagad tu neesi pārāk sakarsis. Viņas nelepnumam glaimoja apziņa, ka pārliecināsies par to, vai krekls ir sauss, nevienam nenojaušot, kas viņai prātā. Tomēr par spīti viņas gudrībai, Toms tagad saprata, no kurienes vējš pūš, tāpēc aizsteidzās priekšā viņas nākamajam gājienam. Mēs pabāzām galvas zem ūdeņa sokņa. Mani mati vēl ir tīri mitri, paraugi. Krusmāti Poliju kaitināja, ka viņa nebija ievērojusi tik svarīgu pierādījumu un nebija paredzējusi šādu triku. Tad viņai radās jauna iedvesma. Tom, bet tu taču neatrādīji manis piešūto krekla apkakli, kad lēji ūdeni savus galvas atpogās vārkus. Bailes Toma sejā izgaisa, viņš atpogās vārkus, krekla apkakle bija kārtīgi piešūta. Nu labi, niekalbi, ej vien. Es biju pārliecināta, ka neesi bijis šodien skolā, bet gāji speldēties. Tomēr es tev piedodu, Tom. Manuprāt, tu esi piesardzīgs, kā apsvilinājies kaķis. Bet, kā mēdz teikt, labāks nekā izskaties šoreiz. Viņa bija pa pusē noskumusi, ka viņas viltība nav izdevusies, un pa pusē priecīga, ka vismaz vienreiz Toms uztenterējis uz paklausības ceļa. Bet Sidnejs piebilda, zini, man liekas, ka tu piešu viņa apkakli ar baltiem diegiem, bet te ir melni diegi. Kā tā? Es taču to piešu ar baltiem diegiem, Tom. Bet Toms nenogaidīja, kas notiks tālāk. Skriedams laukā pa durvīm, viņš iesaucās. Sidī, par to tu gan dabūsi. Nokļuvis drošā vietā, Toms apskatīja divas lielas šujam adatas, kas bija iespraustas viņa svārku atlokā. Ap tām bija aptīti diegi. Ap vienu adatu balti, ap otru melni. Viņš iesaucās. Viņa to nekad nebūtu pamanījusi, ja Sits neizpļāpātos. Sasodīts. Dažreiz viņa piešoja apkakli ar baltu, šu dažreiz ar melnu diegu. Kaut jau pie joda viņa šūtu tikai ar vienas krāsas diegiem. Jo es nevaru šīs maiņas atcerēties. Bet Sidam, es par to aplauzīšu sprandu, es viņu pārmācīšu. Toms nebija pilsētiņas paraugzēns. Viņš zināja, kādam jābūt paraugzēnam, un šī suga viņam derdzās. Pēc divām minūtēm, un pat vēl ātrāk, viņš bija aizmirsis visas savas raizes. Ne jau tāpēc, ka tās būtu bijušas mazāk smagas un rūktas kā pieaugušo raizes, bet viņā pēkšņi iedegās kāda jauna un spēcīga aizraušanās, kas dzina no prāta visu nepatīkamo, tāpat kā pieauguši aizmirst savas neveiksmes, kad viņus satrauc kāds jauns pasākums. Šī jaunā aizraušanās bija vērtīgs neparasts vilpošanas paņēmiens, ko viņš nu pat bija iemācies no kāda nēģera un nepacietībā dega to izmēģināt. Tas bija it kā saudabīgs putnas vilpiens, mīksti plūstoši treļi, kas rādās, kad svelpjot arvien piešāva mēli pie augstlējām. Lasītājs šo paņēmienu droši vien atcerēsies, ja pats kādreiz bijis zēns. Čaklums un vērība Tomam palīdzēja drīz apgūt šo iemaņu,
un kad viņš aizklaiņoja tālāk pa ielu, viņa mute bija pilna jauku skaņu un dvēseles pateicības. Viņš jutās gluži kā astronoms, kas atklājis jaunu planētu. Neapšaubāmi zēna prieks bija daudz spēcīgāks, dziļāks un skaidrāks nekā tas, ko spēja izjust astronoms. Vasaras vakari bija gari. Vēl nebija tumšs, pēkšņi Toms svilpienu aprāva. Ja priekšā iznēra svešinieks, kāds zēns mazliet garāks par viņu augumā. Nepazīstamā persona, vienalga kāda dzimuma vai kāda vecuma, bija ievērības cienīga parādība tik nožēlojamā pilsētiņā kā St. Petersburga. Šis zēns turklāt bija labi ģērbies darbdienā, vienkārši neticami. Viņa cepurī bija ļoti izskatīga, cieši sapogāties zilas vadmalas svārki, jauni un glīti tāpat arī bikses. Viņam kājās spīdēja kurpes, kaut gan bija tikai piekdiena. Viņam bija pat kaklas saiti no spilgtas lentes. Viņš izskatījās tik pilsētniecisks, ka Toms jutās līdz sirds dziļumiem aizvainots. Jo ilgāk Toms skatījās uz šo krāšņo brīnumu un jo augstāk cēla degunu, parādības nicību par viņa grezno tērpu, jo nodilušāks viņam šķita pašapģērbs. Abi zēni klusēja. Ja viens pakustējās, tūlīt pakustējās arī otrs. Bet tikai sāniski, papli. Ilgi viņi tā stāvēja vaigs pret vaigu, acis pret aci. Beidzot, Toms teica. Es varu tevi piekaut. To tikai es gribētu redzēt. Es to varu izdarīt. Tu nevari viss. Varu gan. Nevari. Varu. Nevari. Varu. Nevari. Nepatīkams klusums. Tad Toms jautāja. Kā tevi sauc? Kāda tev daļa? Gan es tev parādīšu, kāda mana daļa. Nu, kāpēc tad neparādi? Ja tu vēl daudz runāsi, es to izdarīšu. Runāšu vēl daudz, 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 dzirdēji? Tu laikam iedomājies, ka esi briesmīgi smalks, vai ne? Ja es gribētu, varētu tevi nogāst ar vienu roku. Kāpēc tad negās, ja vari? Es to darīšu, ja tu vēl ilgi jāte ākstīsies. Kā tad? Ir jau daudzi tādi redzēti kā tu. Smalkais. Tu nu gan iedomājies, ka esi nezin kas. Kāda tev cepure? Vari samīcīt šo cepuri, ja tev tā nepatīk. Vai noraut? Bet tad iepriekš saskaiti savus kaulus. Tu esi melis. Pats esi melis. Tu esi plātīgnieks un gļēvulis. Laidies lapās. Tu, ja man te vēl ilgi būs jāklausās tavās bezkaunībās, es tev gāzīšu ar akmeni pa pauri. Kā tad? Tu jau gāzīsi. Jā gan. Kāpēc tad negās? Ko tu visu laiku draudi? Kāpēc nedari? Tāpēc, ka tev bail. Man nav bail. Ir gan. Nav. Ir gan. Atkal klusums. Atkal abi viens otrā jūrbās skatieniem, sāniski viens otru apriņķodami. Pēkšņi viņi nostājās plecs pie pleca. Pazūdi no šejienes, Toms iesaucās. Pazūdi pats. Es neiešu. Es arī ne. Tā viņi abi stāvēja, katrs balstīdamies uz sāniski izspartās kājas. No visa spēka grūstīdamies un viens otrā raudzīdamies naidāk vēlojošām acīm. Bet neviens nespēja gūt virsroku. Abi cīnījās līdz sakars un pietvīka. Tad atvilka elpu, viens otru piesardzīgi vērodami un Toms iesaucās. Tu esi gļēvulis un kucēns. Es pateikšu savam lielajam brālim un viņš tevi nogāzīs zemē ar savu mazo pirkstiņu un es ieteikšu viņam to izdarīt. Tu domā, ka es baidos no tava lielā brāļa? Man pašam ir vēl lielāks brālis. Un viņš tavējo, kā nieku pārmetīs pār žogu. Abi brāļi bija izdomāti. Tie ir meli, tukši vārdi, kas neko nepierāda. Toms ar kājas lielo pirkstu novilka svītru smiltīs un teica, pamēģini tikai pārkāpt te pāri, un es tev vilkšu tā, ka tu vairs nepiecelsies. Katrs, kas to iedrošināsies, būs beigts kā muša. Svešais zēns tūlīt pārkāpa pāri svītrē un teica, tu man draudēji, tagad rādi darbus. Neuzbāzies man, bet labāk piesargies. Tu teici, ka mani piekausi, kā lab to nedari? Pie joda par diviem centiem es tiešām tev sadošu.
Svešais zēns izņēma no kabatas divus lielus vara naudas gabalus un zobodamies sniedza tos Tomam. Toms izsita naudu viņam no rokas. Nākamajā mirklī abi zēni saķērušies jau valstījās smiltīs, plēsdamies kā divi kaķi. Kādu minūti plūca un raustie viens otru aiz matiem un drēbēm, spieda un skrāpē viens otram degunu, apklādami sevi ar putekļiem un slavu. Beidzot jūklis guva noteiktu apvēdu. Kaujas dūma, ka iznira Toms, sēdēdams jāšus uz svešā zēna un dauzīdams viņu ar dūri. Bļauj, diezgan viņš sauca. Zēns tikai centās atbrīvoties. Viņš raudāja galvenokārt no dusmām. Bļauj, diezgan! Un Toma dūres turpināja dauzīt zēnu. Beidzot svešais izdvesa neskaidru. Iezgan! Toms viņu palaida vaļā un noteica. Tagad tu esi dabūjis mācību un nākamo reizi labi apskaties, ko tu gribi izmuļķot. Svešais zēns aizskrēja, purinādams putekļus no drēbēm, elsdams un sprauslādams. Šatat atskatīdamies, kratīja galvu un draudē nākamo reizi ar Tomu izrēķināties, kad viņu nogrābšot. Toms atbildēja ar skaļām nievām un gāja prom uzpūties kā gailis. Tiklīdz viņš bija pagriezis muguru, svešais zēns paķēris akmeni, svieda to un trāpīja Tomam starp lāpstiņām. Tad metās bēgt kā antilope. Toms dzinās nodevējam pakaļ līdz viņa mājām un tā noskaidroja, kur zēns dzīvoja. Viņš kādu laiku nostāvēja sardzē pie vārtiem, aicinādams ienaidnieku nākt ārā, bet tas tikai pa logu vaipstījās un izaicinājumu noraidīja. Beidzot iznāca ienaidnieka māte un nosauca Tomu par ļaunu, samaitātu rupju zēnu un pavēlēja viņam aiziet. Toms aizgāja, bet izteicās, ka šo puiku viņš paturēšot acīs. Toms pārradās mājās vēlu un, kad uzmanīgi iekāpa pa logu, uzgrūdās krustmātei, kas tur bija stāvējusi paslēpusies. Kad viņa ieraudzīja, kādas izskatās Toma drēbes, viņas nodoms pārvērst viņa sestdienas brīvlaiku nebrīvē un smagā darbā kļuva tērauciets.